uguni! Visu uguni! Es tev teicu uguni! Visu, visu, bez izņēmuma uguni! Visu, visu uguni! Visu! Sieva ir? Ko? Iva. Nevajag? Vēl vien. Stipru, labu sievu. Nevajag. Apskaties. Nav ko elpu. Ej, apskaties, vai labā riepnīs. Nu, tu redz, kādi dūmi. Ej, taču es tev teicu. Tā. Jūs viņai piedodiet, viņa jau patiesībā ir laba. Nešaubieties, es to zinu un saprotu. Skābekli mūsu plaušas var akumulēt kaut vai no tā paša skursteņa. Es taču saprotu. Ne jau tas ir galvenais. Galvenais ir neaizsegt debesis. Es iedomājos, es varētu radīt jums tādu istabu. Bez jumta, bet lietus iekšā nelītu. Tad jūs visu laiku būtu saikni ar visumu. Un lietus iekšā nelītu. Es taču saprotu, ne jau skābe, kas mūsu dzīvē ir galvenais. Nešaubieties. Tā taču ir, vai ne? Nu, un tad tagad viņi tev te tā sēdēs tik? Še? Tik svaigā gaisā. Nu, tika... Nu, es taču teicu, ka tā riepa ir mīksta. Ko? Es zinu, ka nedrīkst. Es zinu. Bet, ja viņa paliek kurla, tīzla, mēma, vēl 30 gadus. Ko tu runā? Viņa taču piecelsies un staigās, tu redzēsi. Nu, nav tur nekā pārdabiski. Nu, vienkārši viņa ir slima, neārstējami slima. Nu, jēģu visu dzird, ko tu runā! Tavs eņģelis ir slims. Slimais eņģelis. Tu saproti, ka mēs tagad nedrīkstam domāt par sevi. Mums jādomā par viņu. Tu taču esi māte, un tikai tad sieviete saprot. Tu dzirdi, ko es tevs? Tu varētu aiziet uzvārīt tos puķkāpostus. Dzirdi? Viņa ir laba.
Es vakarā žurnālā izlasīju, ka puķkāpostos esot tāda īpaša viela. Zinātnieki vēl nav daudz te nosaukumu. Tā attīro cilvēku, apskaidrojot un izzinot visu sastrēgumus. Es teicu, jums saprotu, ko nozīmē būt apskaidrotam. Tas nozīmē nedomāt cīkumos, niekos, domāt tā teikt augstāk, vai ne? Es vispār nesaprotu, kāda visai mūsu te rosīšanai uz zemes ir jēga, bet domāt par to mēs varam, vai ne? Man ir kāds noslēpums, es vakar naktī izdomāju, es jums parādīšu. Man tas brīdiem likās, ka dzīves cilvēks dar. Varbūt tas ir viņa gars? Es jau, protams, visam tam neticu, bet vecais cukurs jau no mūsu te visus terorizēja. Pat pēc nāves, vai ne? Mūļķības. Atsadies pādabiskas spēks. Jebkuru nejaušu parādību nevajag iztulkot par visādām mistikām. Viņš sadzirdēja. Nav vēl sadēļas pavisam. Kas te notiek? Es nekā neredzu. Bet tiešām jūs vēl esat grēsinīgs uz cukuru? Man vienkārši saitīti bija atsaitiesies un pavisam vienkārši es nokrisu. Es nekā neredzu, kur jūs esat. Viss ir beigts. Ir, kurā dzīvojumā rajonā nedrīkst kurināt ugunskurs. Tādi dūmi. Man taisnē ieskau jūs. Arī tā nav nekāda mistika. Vienkārši man bija saitīta vaļā, es nogāzos, uzpūta vējš, dūmi. Ai, ārsts teic, ka obligāti jāiesildās. Ir karsts! Man ir karsts! Ir karsts! Tev! Tev! Atlikt! Atlikt, es teicu! Atlikt! Nesiet man sulīt atpakaļ! Atlikt, es teicu! Man tikko īres valdē paskaidroja, ka jums te nav nekādas tiesības. Ja nav mantinieku, nams pieder valstī. Jūs sapratāt? Atpakaļ, es teicu! Un te nav nevienam nekādas tiesības. Jūs te nevar, katrs te nevar darīt, kā viņš grib. Jūs iesūdzēsties ar pasakšanu. Vai jūs redzēsiet? Te nav jūsu muiža. Atpakaļ, es teicu! Pietik! Mēs tagad dzīvojam brīvā namā, un te neviens vairs nesabiniekos. Mēs paši te būsim gungi. Un netēlojiet te bezbailīgo. Mums ir valsts, un tā var mūs aizsargāt. Lūk, tūlīt jūs redzēsiet, tūlīt jūs arestēsiet. Policistkungs, nāc šurp. Policistkungs, jūs esat īstajā brīdī. Te notiek likuma pārkāpums, te notiek noziegums. Saprotiet? Man te bija aizdomas par nepamanītiem lietišķiem pierādījumiem. Jā. Šī kundzīte, lūdzu, inspektora kungs, lūdzu, viņa zog, tā teikt, svešu, tas ir mūsu kopējo īpašumu. Rīkojas ar nāmu, kas viņai ienāk prātā, bet tas taču nav viņas. Jūs taču to ļoti labi zināt,
Tas nav viņas, tas ir mūsu, tas ir mans. Tas ir mans, tas ir jūs, tas ir kaimiņa Jankas. Mēs ne no viena vairāk nebaidīsimies. Mums tagad ir valsts, un tā mūs aizsargās. Mēs esam brīvi cilvēki, un tāpēc jums, inspektor kungs, viņa ir jārestē. Tūlīt nekavējoties, citādi būs par vēlu. Īres valdē man to pilnīgi apstiprināja. Lodzo, un šitais te arī vēl, šitas puņķis te tagad dzīvos, Es varbūt nemaz negribu, ka viņš te dzīvo. Vispirms taču ir jāprasa atļauja, ko viņi dara. Atļauja. Pilsonē ir piešķirt atļauju uz mantotāju pieteikšanās laiku. Atļauja ir. Kā? Un ko tad jūs te tajos mūsu krūmos darījāt ko? Man bija tāda aizdoma par nepamanītiem lietišķiem pierādījumiem. Kā? Bet lieta taču jau bija izbeigta jau bija. Mums viss ir pamatīgi jānoskaidro. Vēl galā tas ir dienas noslēpums, tas būtu jāsaprot. Izvelciet man te plānu vidū, pagalmu vidū mācieties virsu. Tad tomēr es ar slepkavību, tā teikt, slapjais? Kundze nav vainīga. Jūs domājat, kāds no mūs ejiem? Izmeklēšana turpinās, to es jums saku. Nē, protams, atvainojiet, jā. Bet sapratiet, pats te bija tik neordinārs situācija. Notiek acīm redzams kaitējums. Un kundzīt sapratiet pusē. Cilvēks taču var izdomāties, nezinu ko. Jūs man nepalīdzētu to galvu. Nē, nevar. Nevar. Inspektor kungs tagad ir dienas pienākumas un es viens pats ne. Nē, nekas, es labprāt. Bet es ne. Es toties labprāt. Protams, jā, faktiski tā gan ir, jā. Protams, ja jau ir atļauja, tad pagaida atļauja ir. Ņemat galdu, inspektors, pa priekšu un cauri. Bet jūs to atļauju man parādīsiet. Nekas boļies, Slava kungs, mēs vēl parunāsim. Tur pie šķūnīšiem, kurus mums rādīja, mēs iestādīsim tagad. Tur gar žogu vēlāk, bet... Šitos brikšņus taču mēs varam izdīrāt. Piestādīsim te visu. Visu pilnu. Jā, un tur. Tur. Stūrī. Tur mēs uztaisīsim stikla māju. Ziemai, ja? Tā, neviens taču nevar aizliegt. Saimnieki taču vairāk nav. Mēs esam brīvi cilvēki. Tā. Pietiks visam namam. Nē, sākumā, ja viņi smiesies. Uzskatīs man par plānprātīgumu, bet kad viņi ieraudzīs, ka jūs sākat kustēties un slaigāt, viņi taču kausēs par katru kāpostu galviņu. Es vēl izdomāju, tie vārtiem mēs uzliksim zīmi mašīnām, tad varēs piestādīt arī tālāk līdz ielai. Viss pagalms būs noseks. Tā, tas būs pilnīgs apvērsums. Es tikai lāgi nesaprotu, kāpēc es pats tam visam ticu. Bet tas taču arī svarīgi, ne? Kad tā viela sāks iedarboties, tas taču mēs kļūsim tīrāki, godīgāk un gaišāk, bet... Nē, jā, tie ir tikai vārdi, es saprotu. Vārdi ir par garu un par skaļu, bet... Galvenais ir tas, ka mēs sāksim to tūlīt pat. Tūlīt acu mirkli pagaidiet, ja? Acu mirkli! Jūs jau varētu te nesēdēt, te taču cilvēkiem ir jāstaigā.
Lec, lec, lec! Krīti, krīti! Es tevi ķeršu! Es tevi ķeršu! Ei! Ko tu dari? Izbeidz! Nu! Ei! Tas ir... Pagaid, pagaid! Ko? Jūs vienmēr mums parādījāties, tad, kad mēs bijām vislaimīgākie. Nē, pareizāk, tad, kad mums bija bail viens otram atzīties, ko tik pateikt, pateikt otram cilvēkam to, ko gribas teikt, gribas neskatoties ne uz ko. Jūs tad parasti parādījāties smaidoši, gaiši, un viss notika pats no sevis. Nebija vairs pat nekas jārunā. Jūs taču zinājāt, ka mums vajag, vai ne? Mēs tad teicām, re, eņģelis nāk, eņģelis pārlaidās. Ne, protams, es saprotu, tas ir pierinšķīgi, muļķīgi, naivi, bet jūs mums ļoti palīdzējāt. Pat ja neesat un nebijāt nekāds eņģelis. Kas ar jums tonakt notika? Lai gan es jau arī iepriekš nekad neesmu dzirdējis jūs balsi, tas nemaz nebija svarīgi. Joprojām nedzīst, kas ar jums toreiz notika? Viņa ieslēdzās, netiek ārā. Man nav atslēgs. Pagājušo sestdienu kāds viņu veda prom uz Kanādu. Uz visiem laikiem viņa teica, iemīlējies esot kakla sāpes, viņa sacīja. Otradien mēs pārvedām manu skapi. Viņam ir grūti pierast pie tik lielas mašīnas, ļoti nogurst. Vakar atnāk un nokrīt kā beigts. Nelaimīgs. Viņš jau mierina. Nav jau nemaz tik vājuši. Smags darbs, es saku, ka... Es mēģināšu kaut ko izdomāt. Tūlīt, ko tu vārds? Es uzlaucīšu turnas! Ei! Kur tu esi? Ko tu vārds? Netici! Pagaidi! Nu, neej projām! Es tūlīt kaut ko izdomāšu! Tūlīt pat! Tiksim galā. Paldies! Paldies, paldies! Tev kājas no pakaļas ir nokritušas, ko? Mēs šokšā! Paņem kaut ko aunas tāds, tu! Tā bija patenta atslēga. Zagļi pat ar dinamītu neuzspridzina, bet es ar plecu, ar plecu. Tev nesausti. Labdien. Mēs ar sievu nolēmām. Šī ir mana sieva. Nu, pasaka viņai pati, nu, izstāsti. Ir jau labi. Nē, nu, nav labi, nav labi. Nu, redziet, viņai liekas, ka ir labi, bet tas tomēr tā nav. Nu, tad viņš man piekrīt, ka tā vajadzēja darīt, vai neko? Nu, nāc, taču nāc. Viņi mums pamanīs, mums ir pārāk maz laika. Nāc ātrāk. Tā, mēs uzzinājām par jūsu brīnumajām ārstēšanas spējām.
Es zinu, jūsu radinieki mūs brīdināja, ka jūs nedrīkst pat labam traucēt, bet saprotiet, mums nebija vairs citur, kur griezties. Mēs vienkārši nezinājām, pie kā. Mēs esam bijuši pie visiem. Nezinājām, pie kā citu vairs griezties. Vai ir jau labi? Nav labi, nav labi. Un neņem no sepuri. Nav tik karsts. Redziet, manai sievai pirms neilgu laiku sākās tāda vispārlīga veselības krīze tāda iestājās. Novirs no veselības normas bija tādi lieli tādi funkciju traucējumi, bija tādi, bija pat neliels tāds psihisks novirs. Mēs par to ļoti, ļoti pārdzīvojam. Bet tagad ir labi. Tagad ir labi. Tagad mēs dzīvojam, kā redzat, esam laimīgi, jā. Es zinu, jūs māte man teica, ka mēs nedrīkstam ar jums runāt, ka jūs nevienu nerunājat, bet mēs ļoti ticam, ka jūs mums palīdzēsiet, ka jūs noteikti mums palīdzēsiet. Patiesībā sakot, viss tā nepatīkamā būšana sākās no pavisam parastas sasaldēšanās. Es pats to konstatēju, un dakteri man visu to apstiprināja. Jūs saprotiet, viņa apsaldēja nieres. Tās apstājās, un organismā sāk krāties visādi tādi, tādi sāriņi, tādi nevajadzīgi mēsli sāk krāties. Iestājās krīze. Jūs saprotat, tas ir tad, kad cilvēks no stevs neizvada visu to slikto laukā, viņš neizvada visu tas mēslojums paliek. Var sakot, jūs saprotiet, ko es gribu teikt. Ko tik mēs neizdzērām? Mēs dzērām visas iespējamās tabletes esam izdzēruši. Mēs esam tēņas visā. Redziet, paskatieties, mēs pat visi silti ģērbamies. Kā lai to pasaka, tagad pagaidām ir labi. Pagaidām ir labi, bet nav, kā lai to pasaka, enerģijas trūkums ir iestājies. Ir labi tāpat. Nav tāpat labi, nav aizpogā to, aizpogā kaklu ciet. Saprotiet, viņa dienā guļ 12 stundas. 12 stundas bez pabošanās, un pat nomodā viņa staigā tā kā aizmigusi. Bet tā atkal nav mājās, viss ir kārtībā, bet kā lai jums to pasaka, nav ne spēka, nav dzīves prieka trūkst. Dzīves prieka, neņem no šalli. Nav ko elpot. Kas tev ir? Karsti? Karsti. Viņi nedrīkst vairāk sasaldēties. Mēs zinām, ka jūs varat mums palīdzēt. Ka jūs varat izārstēt kaut ko, kas viņai nierēs ir uzkrājies viss tie, kas nav izdalīts laukā. Jūs taču varat mums palīdzēt. Mēs jūs ļoti, ļoti lūdzam. Palīdziet mums. Jūs varat to izdarīt. Stāvi nešūpojies. Mums vairs nebūs citas iespējas. Jūs taču palīdzēsiet mums, vai ne? Mēs citur vairs nezinām, kur griezties. Vai? Kas te? Kas ar jūsu rociņu noticis ir? Vai, dieniņ? Pamēģināsim varbūt ar otru ko. Stāv mierīgi, nešūpojies. Stāv stingri! Teitās nieres, man liekas, vai neko? Un kādu burju vārdiņu tagad būtu jāskaita? Lūdzu, es jūs ļoti lūdzu, es jums palīdzēšu. Kādu vārdiņu jāskaita? Kādu vārdiņu? Muļķe! Es jau atvainojos trešo reizi. Protams, tā nav nekāda formāla atvainošanās. Es esmu sapratis. Patiešām es esmu visu sapratis. Jā, protams. Cilvēks jau nevar izmainīties vienas dienas laikā. Ilma, bet man jau nemaz nebija jāmainās. Es uzreiz sapratu. Es visu sapratu uzreiz, ka es nedrīkst būt greizsirdīgs. Ka es nedrīkstu jums pārmest jūsu pagātni. Lai vienalga, lai kāda tā arī nebūtu. Man taču ir sirmi deniņi. Es visu saprotu. Mums abiem diviem ir jāpriecājas par šodienu. Mums abiem diviem jāpriecājas par to mirkli, jāpateic sliktenim, ka mēs varam būt ap divu kopā. Ilma, un tad es iedomājos, kas būtu noticis, ja mēs abi divi būtu satikušies daudz ātrāk. Ļoti iespējams, ka tāda cukura nemaz vispār nebūtu bijis. Protams, ka viņš vispār nemaz nebūtu bijis. Bet tas nav liktenis. Jāpriešam.
Es nesaprotu, kā tas viss varēja notikt. Mēs abi toreiz gulējām blakām. Es neticēju, ka tas varētu notikt. Es kļuvu par 30 gadiem jaunāks. Jūs arī teicāt, šeit ir kā veseli 5... pats... It kā šķiet veseli 15 bijuši, kādi nav bijuši. Man veseli 30. Jo man tas pēkšņi sajūtos. Sajūtos tā kā puika. Jauns, skaists, slaids, melniem, lokainiem matiem. Gaiss ir redzīgs. Un tas viss mani uzlandīja tik pēkšņi. Es negribu jūs dalīt ne ar vienu citu. Es negribu un nevaru. Tu taču nevar attiecināt uz mirušajiem. Viena alga. Viena alga. Lai kāds arī nebūtu bijis tas cukurs. Vecs muļķis, kretīns, sievu jāies, bet man neinteresē, kas jūsu starpā ir bijis. Kas ļauj dedzināt uguni mājas pagalmā? Nu, neko taču nevar redzēt. Nedrīkst te to darīt, nu nedrīkst. Cilvēkam ir vajadzīgs svaigs gaiss nevis. Kur tā policija skatās, nesaprot? Kur tad viņi ir? Ko tu stāvi? Nu, tava meita ir pazudusi, tu saproti? Nu, nestāv tā kā mies, nu, kusties, dar kaut ko, nu, meklē taču, nu... Kur tu viņu atstāji? Nu, taču pats viņu atstāji. Ja es būtu atstājis, būtu atstājis pie durvīm nevis. Nu, bet tu taču biji pēdējais. Tā, viņi ir nolaupīti. Paskaties asins. Saprot, viņi ir nolaupīti un ievainot. Svaigas asins, nu. Policija. Policija. Nu. Nu, beidzot, jūs esat vienreiz laikā. Cilvēks ir pazudis. Jūs dzirdat? Ir pazudis cilvēks, nevis vienkārši cilvēks, bet... Klausieties, nu... Dariet taču kaut ko. Jūs dzirdat, es jūs padarīšu par maršalu, par ģenerālu, es jūs pataisīšu, nu, bet tikai dariet kaut ko, nu, neguliet, nu. Nu, tu dzirdi, ka es ar tevi runāju, nu. Tu dzirdi, ko es tev saku vai nedzirdi? Tu elpo? Tu elpo? Nu, saki taču kaut ko. Nu, tu redz, kā tev iedarbojas. Tu redz, kā tev iedarbojas. Viņi tikai tev pieskārās, novilk tikai roku, un tu jau esi gar zemi, nu? Tagad tā. Elpo? Elpo? Jā. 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 Ja tu elpo, tā elpo dziļāk. O, oh, jā. Jā, mēs dzīvosim. Tu redzi, viņi mums palīdzē. Viņi mums palīdzē. Elpo, elpo. Jā, sirksni jāsāk strādāt. Jā, jā. Tev vienkārši tas bija pa stipri, tu saproti. Mēs jau tev neesam apie tik trakām liekām pieraduši. Nekas, nekas. Jā, jā. Sirstiņ pāriet no tuktu, tuk. Tagad uz tuktu, tuk, tuk. Tuktu, tuk, tuk, tuk. O, jā. Viņi mums palīdzēja, tu saproti. Oi, pagaidi, pagaidi. Pagaidi, palika labāk, ko? Pagaidi, tu palika labāk, jā. Nu, jā, jā. Vai tad inspektora kungs atkal pie mums ir dienas darīšanās? Nu, tad jums izdevās toreiz viņu nu tā, nu, pieburt sev. Ne, nu, nu, es tikai gribēju zināt, vai tas līdz. Par ko jūs runājat? Nu, par inspektoru kungu. Varat viņu ņemt sev? Nu, es jau nemaz man starp citu pašai ir. Ņemiet, nu ņemiet. Nekautrējieties. Man viņu vairāk nevajadzēs. Jūs stūpā. Nu, no tādas muļķis es dzirdu. Pagaidiet! Pagaidiet taču! Jūs dzirdat? Nē. Jūs esat bezkauņu godu vārds. Jā. Stop! Apstājieties, ja jums saka stop!
Jūs pat nesat papulējies man pajautāt, vai es to gribu? Jūs nemaz nevarat to negribēt. Varu, negribu. Tas nenotiks un viss. Es taču par viņu parūpēšos. Jums atliks tikai skatīties un priecāties. Jūs pagaidām vēl manā dzīvokli nedzīvojat viens. Labi, ņemiet viņu. Nesiet atpakaļ uz to miskasti. Man šodien ar sirdi kaut kā nav labi. Lūdzu, ņemiet. Nu, kā jūs pats to nesaprotat? Mēs taču nedrīkstam tā domāt. Nedrīkstam. Nu, tad ir atbildība. Liela atbildība. Tā jau nav lieta. Tā ir dzīva būtne, dzīva. Nu, pieradīsim. Un kas tālāk? Cik mums abiem vairs atlicis? Mēs taču esam veci, viņš paliks vientuļš viens. Kā mēs viņu sauksim? Valters. Viņš taču ir puisīts, vai ne? Cilvēku vārdā. Kāpēc ne? Var tā saukt kaķus. Valters, Valtiņš. Jūs paskatījāties, ir puika? To jau no jums vajadzētu labāki noteikt. Vai, jums ir tādi riebīgi tēviņu joki. To es jums sen jau esmu teikusi vairāk kārt. Vai jums ir gadījies kadreiz nu tā pa īstam meklēt nolaupītu cilvēku? Man šķiet, ka tas ir šausmīgi bīstam. Es vienmēr esmu apbrīnojusi, nu kādiem gan pārcilvēkiem ir jādien policijā, tiem stipriem, bezbailīgiem vīriešiem ar vēsu prātu. Katrs sos ir jāizrēķina. Es domāju, ka tur dzejnieki neder. Es esmu pilnīgi pārliecināta. Man jūsu darbs liekas tik interesants. Tā beidzot radzis. Nu, citādi jau viņš mani maz neievēro. Kur ir tās rokas tur kabatā turēt? Atradāt meiteni un mieres. Kāpēc jāgrāb mums atgar šaujumu? Es nesam. Es esmu vienmēr abrīnojusi. Nu, kādiem gan pārcilvēkiem ir jādien policijā un tādiem stipriem, bezbailīgiem vīriešiem ar vēsu prātu. Taču katrs sos ir jāizrēķina. Inspektor kungs, vai jūs man nedaudz nepalīdzētu? Es netieku galīgi nekādā jēgā. Piedodiet, ja es traucēju. Jūs man? Nu, vai tad jūs te redzat vēl kādu inspektoru? Piedodiet, es teiktu, kā teikt, neesmu ierodies kā amatpersona. Atvainojiet. Šeit. Inspektor, šeit. Jā. Jūs neesat gulējusi? Sliktāk? Nē, tāpat vien viss kārtībā. Šonakt Zuz izperēja savu pienīgo oliņu. Es domāju, varbūt iznest viņus laukā, lai ielpo svaigu gaisu. Es taču par viņiem vēl neko daudz nezinu. Viņiem ir vajadzīgs svaigs gaiss, jūs nezināt? Smuks bērniņš. Briesmīgi maziņš. Nu, šitas nav tas svaigais gaiss, ko jūs gribējāt, atvainojiet. Es nezināju, ka viņi ir tik sīki. Vesels? Izskatās, visu rīt bļaustījās kā traks. Varbūt slims. Sākumā jau nekad neko nevar zināt. Neesi vainīga. Viņa arī nav vainīga. Neviens nav vainīgs, ka mums visiem nelaimīgā kārtā gribas dzīvot laimīgi. Es zinu, ka tu redzi un dzirdi. Un tu arī to zini. Nu, labi, tu man nevar atbildēt. Ar muti, ar galvu, ar pirkstiem nevar, bet varbūt ar acīm. Ar tevi notika. Tevi tonāk notika kaut kas slikts, kaut kas ļoti slikts. Notika, vai ne? Kaut kas tāds ar tevi agrāk nekad nebija noticis. Nekad. Nu atbildi man, lūdzu, nu atbildi.
Vai tam, kas ar tevi notiek, tam var būt kādas sekas? Nu, mīļā, saņemies, saņemies, lūdzu. Vai tas var mums kaut kādā veidā kaitēt? Nu, saki taču, saki! Tu vari mums palīdzēt. Tu vari mums visiem palīdzēt, vari, ja nu? Bet taču ir putekļi, mikrobi un mēsli, ko jūs darāt trakās. Tavs uz šonakt beidzot izspērēja. Nu, tu dzirdi, paskaties, tur ir tāds sīkuls. Nu, klausies, tu taču apsolīji ienākt vismaz reizi dienā. Tā taču nevar. Es taču nezinu, ko ar viņiem darīt. Nu, tu taču esi īstais saimnieks, viņi gaida tevi. Tu priekš viņiem esi īsts dievs. Piemēram, papagaļi no manas rokas vispār vairs neēd. Nu, paklausies, tu dzirdi? Viņi domā, ka tu tos esi pametis. Tu dzirdi? Tu dzirdi, ko es tev saku? Tu gandrīz apgāzi. Tu vispār klausies, ko es tev saku? Nu, ko tad tu saki, nu? Man ir bail. Man ir tāda slikta nojauta. Tas droši vien liksies muļķīgi, jā, bet viss kaut kas slikts var gadīties. Tu klausies? Ko tu bļausties? Kas slikts var notikt? Nu, nojaut viņai esat. Kādu nojaut? Kaut kas notiks, ja? Man arī ir nojaut. Es tev varu pateikt, es varu izbļaut tāpat, kā tu. Es varu izbļaut visai pasaulē. Būs labi, saproti. Tikai vajag gribēt, ka šeit šodien tagad notiks brīnums, kas saliks visu pa vietām. Tu netic man, vai tic? Tu laid vaļā, ko tu spied tik stipri, man taču sāp. Redzi, viņai taču jau ir labāk. Tu saproti, viņa ir mēģinājusi pats piecelties. Pat ir mēģinājusi piecelties, bet nav izdevies nekas. Vai jau sāp? Tā, labi. Tā, es tikai nedomāju, ka tas notiks tik ātri. Būs labi, nu, paskatieties uz mani. Paskatieties uz mani, nu, pasmaidiet. Nu, nekas saprotu. Galvenais, ka jūs pat to gribējāt. Tā, es jau savā arī mēs tūlīt attīrīsimies. Tā. Kas? Tā. Kas tas bija? Ai! Kas notika? Kas tas bija? Nu, saki taču, kas tas nu, bija? Nu, puķ kā posti, muļķa, nu! Kas? Nekas nesatraucieties. Es tūlīt savārīšu vēl, ja? Es aiziešu savārīšu. Tikai tu apsoli, ka tu nekur neaizies. Stāv tepat. Tā, es ātri. Tev arī ir bail, ja? Ko? Muļķi. Muļķi, nu es eju vārīt puķkāpostus. Es zinu, ka man nevajadzēja nākt. Zinu. Es tikai gribēju. Nu, man vajadzēja. Man bija jāatnāk kaut gan. Es zinu, ka tu droši vien tagad man pat nedzird. Nē, nu tagad es nerādīšos. Šeit gandrīz gadu. Es tikai atnācu, lai pateiktu, kā. Nē, nu protams, ka. Protams, ka tu man esi gaidījis atpakaļ. Es tikai atnācu, lai pateiktu. Būs labi. Jābūt ir labi. Tu dzirdi, būs labi. Protams. Protams, ka labi. Protams. Redēlu manu, tu redēlu. Tikai lūdzu, neskrien tagad atkal projām. Labi? Apsoli? Uznesīsim viņu augšā. Atvainojiet, man kontakts iesprūd, kontakts iesprūd, es... Vajadzīga grants, vai ne? Jūs nezināt, lai ķepiņas sausas, ne? Citādi sāks šķurā pa kaktiem. Atvainojiet, mums ziniet, dzīvoklī kačēns. Kā bērns, ziniet, atvainojiet, Kauniņkungs.
Jums laikam kāda vajadzība šeit? Man ne. Varbūt vajadzība ir jums. Man sauc Andris. Andris Cukurs. Alfreda dēls! Nu, kas tad notika, mīļie? Nu, savicinie taču spārniņu! Savicinie! Es taču neesmu cilvēkēdājs! Varbūt!